Sestdien 3. novembrī Latvijas Leļļu teātrī gaidāms vesels trīs pirmizrādes. Lielajā zālē skatuves gaismu gan latviešu, gan krievu trupā ieraudzīs režisoru Lamena Dipčikova vērienīgais iestudējums Brīnuma Pērlīte. Savukārt mazajā zālē režisoru Girta Šoļa veidotā izrāda divas lotiņas. Galvenais temats šajā darbā, protams, ir saruna ar bērniem par tādu nopietnu lietu kā vecāku šķiršanās. Un jāsaka, es domāju, ka nevar būt man vienam arī kaut kādā mērā ir tā, šī lieta liekas aktuāla šobrīd pēdējos gados, jo, ja mēs paskatāmies statistiku, tad man liekas, ka pat TV3 ziņas šogad savu sezonu atklāja ar statistiku par to, cik jaunās ģimenes ir pēdējā gada laikā izšķīrušās un nolēmušas šķirties. Un tā kā līdz ar to, man šķiet arī šim darbam piemīt savdabīga aktualitāte. Izrādi mēs veidojam principā kopā ar aktieriem. Tas ir absolūts kopdarbs. Objekta teātra tādā estētikā, tā es to nosauku. Muziku šai izrādēji speciāli gatavo Jānis Holšteins ar Stīpiņu Upmans. Ja? Saukts arī Goran Gora, tas ir vairāk pazīstams, varbūt skatuviskais vārds. Un arī Reins Pētersons kā mākslinieks. Respektīvi teātris, kurā galveno lomu spēlē aktieri, kuri atdzīvinot animējo dažādas priekšmetus, arī lēlis, bet šajā gadījumā ne skatuves lēlis, bet īstas rotaļlietas stāsta savu stāstu. Man liekas, ka ir sanācis diezgan tā garšīgi, un visi aktieri var tā kārtīgi izspēlēties arī aktieriskajā plānā, dramatiskā plānā, kas Leļļu teātrī varbūt nesanāk tik bieži. Nu, tā klasiskā izpratne. Savukārt spāņu režisoru Lamena Dipčikova iestudējums Brīnuma Pērlīte, kas uzvests gan krievu, gan latviešu valodā, ir vērienīgs, krāšņs un aizraujošs multimediāls iestudējums, kas piemērots bērniem jau no 3 gadu vecuma. Если с одно предложение можем ответить на вопрос о чём. Ja vienā teikumā būtu jāizstāsta, kas ir šajā izrādē, tad stāsts ir par to, ka mazā Lilī dodas meklēt brīnumu pērlīti, kas padara cilvēkus labākus. Mēs nolēmām veidot stāstu tādu, lai pats mazākais skatītājs redzētu pasaku. Pasakainu zemūdens pasauli, personāžus, kas tur parādās un sarunājās, konfliktē un tā tālāk. Šie raksturi ir ļoti daudzšķautņaini un interesanti arī pieaugušajiem. Tad mēs kopā ar mākslinieci Anni Petrovu nolēmam, ka šos daudzslāņainos raksturus jārealizē arī ar pašu izrādes uzstādījumu. Šeit mēs izvēlējāmies divu tehniku sajaukumu. Klasiskā melnā kabineta tehnika dod mums lielisku iespēju, lai personāži zivis, jūras būtnes un tā tālāk varētu brīvi kustēties, peldēt un strādāt visā skatuves centrālajā daļā. Papildus melnā kabineta tehnikai mēs pievienojām arī projekcijas uz zemūdens peizāžām. Tās ir zivi, jūras zirdziņi un visdažādāko zemūdens būtņu animācija kustīgas projekcijas. Es tevi apēdīšu! Labi ir! Nē! Kāpēc tu griez zobus? Tā nav nekāda zobu griešana. Es tā smējos. Ja es patiešām sāktu griezt zobus, es esmu okeāna piets. Nav briesmīgāks un šausmīgāks zivs par mani. Varbūt jums jau stāstīts, varbūt kaut kur lasīts par brilli, hrilli, briesmīgo, atilgtiem zobiem šausmīgiem.